Daudz droši vien to skaļi nepasaka, bet domā, ka mani jau tas neskars. Tas var skart visas citas, bet ne mani. Man viss ir kārtībā, man arī viss būs kārtībā. Kad pacientu beidzot ierauga onkologs, ārstēšana bieži vien ir grūta, ilgstoša un dārga. Tikai 40% ļaundabīgu audzēju tiek atklāti sākuma stadijās. Agrīna vēža diagnostika prioritāte ir tikai uz papīra, bet formāli radīto iespēju efektīvai izmantošanai pastāv virkne šķēršļu. Kad jūs bijāt pēdējo reizi pie ģimenes ārsta? Oi, es zvanu viņu. Pasūtu zāles. Viņš jūs ir sūtījis uz skrīningu, uz profilaktiskām pārbaudēm? Jā, visi kārtībā. Man sūdzība nav. Kāds 10 dienas atpakaļ. Tad jūs esat tāds regulārs apmeklētājs. Kad vajag eju? Neatceros. Pie ģimenes ārsta. Pēc liet abratna būla. Vai ģimenes ārsts jums nav zvanījis un aicinājis? Nē, ne zvanīja, ne aicina, ne. Vai jūs esat saņēmuši ielūgums uz skrīningu? Veik... Jā, visu dēlēju, visu prahadīla, pīsmā būli, visu v parādzē. Gandrīz 300 tūkstoši cilvēku pēdējo 3 gadu laikā nereizi nav apmeklējuši savu ģimenes ārstu, aprēķinājis Nacionālais veselības dienests. Ar aptuveni pusi no sen neredzētajiem pacientiem ģimenes ārstiem jāsazinās līdz gada beigām. Vienošanās nozīmē, ka klātienē varētu apskatīt līdz pat piekdaļai neredzēto pacientu. Savukārt ģimenes ārstu praksēm tas būtu arī neliels finansiāls atspaids. Šiem mērķiem valsts kopumā atvēlējusi 5,5 miljonus eiro. Tā bija mūsu un Nacionālā veselības dienesta kopīga vienošanās un veselības ministrijas, kādā veidā tad ir šis darbs, ko viņi saprot, ka darbs ir milzīgi daudz, ko mēs vēl papildus tad uzņemamies. Lai šis finansējums būtu. Ne kampaņveidīgi kā šobrīd, bet pastāvīgi finansēta vēl viena darba vieta ģimenes ārsta praksē, ir viens no veselības ministrijas solījumiem, kā uzlabot zemo slimību profilakses rādītājus. Tas varētu būt kā papildus cilvēks, kas apzvana šīs noteiktās grupas, kuriem būtu nepieciešams pievērst uzmanību, lai viņi nav aizmirsuši aiziet uz šo profilaksisko pārbaudi, lai viņi saņēma šo uzaicinājumu vēstuli. Izcila iniciatīva kā sākums, bet mēs domājam, ka šī lieta ar to nevajadzētu beigties. Ģimenes ārsta praksē ir jābūt vismaz 3 māsām, kura viena var sekot tam, lai pacients vismaz reizi gadā atnāk un izdara to, kas atbilstoši viņa dzimumam, vecumam un citām lietām ir jāizdara. Tas, ka mums laika nav un mēs negribam skriet pie ārsta, jo mēs taču jūtamies labi, nenozīmē, ka mums nevajag aiziet. Un ģimenes ārstu sadaļa ir tā, kas var dot milzīgu ieguldījumu vēža gan diagnostikā, gan mirstības uzlabošanā. Valsts kontrolas veiktajā ģimenes ārstu aptaujā aptuveni 1/5 daļa atzinusi, ka pacientus uz profilaktiskajām pārbaudēm neaicina, taču revidenti apšauba, ka visi pārējie to darītu pietiekami sistemātiski. Jā, tā bija ģimenes ārstu aptauja, un tas ir tāds pašvērtējums, bet tur bija arī otrs jautājums, vai jums ir pacientu kontakti informācija pieejama. Un tur tās atbildes liecināja par pretējo, ka diemžēl mums nav kontaktu informācijas, bet jā, mēs pacientus aicinām, kas mums kā no revizijas viedokļa dod pamatu apšaubīt šo apgalvojumu objektivitāti. Vēl viena iespēja agrīnai diagnostikai ir dzemdes kakla un krūtsvēža skrīningi, uz kuriem valsts nosūta uzaicinājumu, līdz šim gadam papīra formātā uz deklarēto adresi, kā arī zarnu vēža un prostatas skrīningi, kas notiek ar ģimenes ārsta starpniecību. Kopš to uzsākšanas pirms 14 gadiem atsaucība pakāpeniski augusi, bet aizvien tā ir zemāka nekā vidēji Eiropas Savienībā. Mēs formāli mums viss ir kārtībā, tiek izsūtītas vēstules mērķa grupai, bet ja atsaucība ir 25 vai 40% vai 2%, tas nav skrīnings. Un ir jāanalizē iemesli. Šeit tas ļoti arī labi tika parādīts ziņojumā, ka it kā uzaicinājuma vēstule ir, bet tas pacients pazūd vidū starp uzaicinājuma vēstuli un pašu izmeklējumu. Veselības dienesta dati liecina, ka atsaucība uz dzemdes kakla vēža skrīningu kopš tā uzsākšanas ir 3-kāršojusies, taču aizvien to veic mazāk nekā puse uzaicināto sieviešu.
arī uz krūtsvēža skrīningu. Atsaucas aizvien vairāk, retāk nāks gan Covida laikā, bet kopumā arī tā ir uz pusi mazāka nekā vidēja Eiropas Savienībā. Ievērojami zemāka atsaucība ir uz zarnu vēža skrīningu, kur pērn atnākusi tikai piekdaļa aicināto, kas ir pat divreiz zemāks rādītājs nekā vidēja Savienībā. Ja kaut kas nav kārtībā, nu, ģimenes ārsts var, manuprāt, ģimenes ārsts māsa varētu būt tas posms, kas šo atsaucību varētu palielināt. Taču ar to vien, ka būts uz skrīningu, nepietiek. Un izrādās, ka pat tad, ja skrīningā atklāja aizdomas par audzēju, pacienti nesper tālākos soļus. Šķietami viszemākā atsaucība ir, ja profilaktiski veiktajā pārbaudē konstatē dzemdes kakla vēzi. Turpmākus izmeklējumus veikusi tikai 4. Daļa sieviešu, taču apgalvot to arī nevar. Ja pacients tālākajam ceļam izvēlas maksas medicīnu, statistikā viņa neparādīs. Šāda iespēja ir tikai teorētiska, un tas nozīmē, ka Latvijā nav pilnas ainas par onkoloģijas pacientu ceļu. Tas prasa arī no pacienta puses, tā kā sniegt ģimenes ārstam informāciju par to, ka viņš ir veicis šo izmeklējumu pa maksu, gan arī ģimenes ārstam ievadīt to statistisko informāciju. Krūtsvēža skrīninga audzējus atklāja 10. Daļai izmeklēto, zarnu vēža 6%, un arī no šiem pacientiem tālākus izmeklējumus un zaļo koridoru izmanto tikai 2/3, un arī šeit iespējams ir kāds, kurš izmanto maksas medicīnu, taču pacienti arī pazūd samocītajā sistēmā. Datu pieejamības ērtums ir tik sarežģīts, ka mēs nespējam pietiekoši fleksibli, ātri norēģēt un izsekot viņiem. Nu, tur bija jāiet katram pacientam individuāli virsū, lai varētu ieraudzīt, vai tā viņš bija vai nebija. Un tas ļoti laikietilpīgs process bija. Tad pēdējos gados ir drusku sakārtotāka sistēma, ka mēs varam vieglāk izgūt datus, kuri no mūsu pacientiem ir uzaicināti un cik no viņiem ir ko veikuši. Mums ir arī ļoti būtisks, nu es teiktu, haoss attiecībā uz to, kā pacients nonāk pie atbildes, kad ja viņš ir atsaucies un aizgājis un nodevis šo te pārbaudes materiālu, jo tā atšķirās, tā ir atstāta ārstniecības iestāžu kompetencē, un ja cilvēks pats nav uzņēmīgs un atkal neaizklauvējās līdz pareizajām durvīm, kur viņš to atbildi var saņemt, tad ļoti iespējams, ka cilvēki neapzinoties risku paliek bez atgriezeniskās saites, ka viņiem jau ir kaut kādas riskantas pazīmes, ko vajadzētu izmeklēt turpmāk. Veselības ministrija apņēmusies pildīt ieteikumu nākamo 5 gadu laikā skrīninga rādītājos pietuvoties vidējiem Eiropas Savienībā. Jaunais veselības ministrs norāda, ka viņam ir vairākas idejas, kā situāciju uzlabot, akcentus liekot gan uz pacientu izglītošanu, gan digitalizāciju, piemēram, lai cilvēki atgādinājumus par profilakses izmeklējumiem saņemtu līdzīgi kā atgādinājumus no CSDD. Mēs jūtamies devalvēti gadiem, un visa veselības aprūpes sistēma, ko katrās vēlēšanās saka, kad mēs esam prioritāti, tas ir cinisms gadu no gada, jo nekad dzīvē veselības aprūpe nav bijusi prioritāte. Nevienai valdībai.